Re, viss ēters ir te! Bet pērna valsts svētku laikā sākās darbs pie unikāla adījuma radīšanas, kas atspoguļotu visas Latvijas adītāju prasmes un katra novada krāsu un rakstu izpratni. 160 valdziņu platais rokdarbs, kā radoša stafeta, tiek nodots pa visu Latviju. Un pašlaik adījums, kurā ieguldīts daudzu meistaru roku siltums, jau sasniedzis Vidzemes augstieni. Stafeti no balviem pārņēmis Madonas novads, un šalle, kuras garums šobrīd sasniedzis jau 25 metrus, ieradusies pie Mārcienas adītājām. Prieks bija ļoti liels. Šalle ir tomēr tāda vērtība, kas paliks nākotnē, un ka mēs arī būsim ielikuši tur savu Mārcienas vārdu un savas emocijas, savu prieku, pārdzīvojumus un to sirds siltumu, ko mēs visu veltam Latvijai. Mēs esam Mārcienas ģerboni. Zeus zīvi, pavēri, kas te ir sniega dziļie, jā? Jā, sniega dziļie. Un kas Zeme. Ir māli. Un kas ir intai? Jā, aptevot. Tai arī ir Mārciena. Un lai mūsu Mārciena skan tālāk pa visu Latviju. Mārciena svētas skan, jo mums jā. Ir spēka vīrs, dicis arī. Jā, kurš varēs pēc tam nes šo roli. Jo viņš jau būs smagāks un smagāks, un ielīdz novembrim, tad būs ļoti smags. Te apvienojas dažādas tehnikas un krāsas, zīmējumi, raksti, vietu nosaukumi un telpiski fragmenti. Gan kādi bērni neveiklie pirmie valdziņi, gan profesionāls adījums. Cilvēki ļaujās savām izjūtām, vai tas ir uzraksts, vai tie lācīši, vai tas vienkāršais, labiskais turp atpakaļ. Viss ir skaisti. Atliek novēlēt, lai sirds gavilē, lai adatiņas skrien un lai top. Līdz ar šalli ceļo arī grāmata, kurā katrs adītājs aicināts atstāt novēlējumu, datumu, kad tā pie viņa nonākusi, un nelielu aprakstu par pievienoto fragmentu. Šis process, man liekas, vairs nav tik daudz par to galu rezultātu, bet par to darīšanu sirds ilda. Tas ir, tev ir asars acīs, un tu saproti, cik mums ir burvīgi, stipri cilvēki, prasme mīlēt savu darbu, izkopt to talantu. Parādīt to plašākai publikai, nekaunēties, ka tu māk adīt. Adījums tika iesākts un tiks arī noslēgts ar lielvārdas jostas fragmentu, kā gudrības un spēka avotu mūžīgam Latvijas amatniecības prasmju turpinājumam. Katrs tev dvesti lielu. Dziesmā dziedētais tabalnieka, ja? Ka nevar klēpī paņemt. Ja? Sasildīt mēs ar šali, mēģināsim sasildīt. Projekta noslēgums gaidāms 18. novembrī Rīgā, taču pēc tam šalle apskatīja ceļos pa dažādām Latvijas vietām, līdz 2024. Gadā tā tiks nodota etnogrāfiskajiem brīvdabas muzejam. Ramons Zariņevs, Cāzars, RTV.